Labdien, cienījamie klausītāji! Mani sauc Sigita Mauriņa. Es pārstāvu lauka atbalsta dienestu, pārstrādes un infrastruktūras daļu. Esmu vadītāja un es jums vēlos pastāstīt par nosacījumiem intervencē. Tautā varam teikt arī pasākums pa vecam atbalsta ieguldījumiem pārstrādē. Mans mērķis ir mazliet atsveicināt un arī kaut kādas jaunas lietas ir nākušas klāt pasākumu nosacījumos, lai jums būtu ērtāk un saprotamāk pieteikties uz pasākumu, izmantot šo iespēju un pieteikties uz finansējumu. Tādēļ iziešu cauri tādiem, manuprāt, lielākajiem, svarīgākiem jautājumiem un iepazīstināšu jā, ar tiem. Un es domāju, ka mēs varam sākt. Tātad projekta iesniegšanas pirmā kārta ir atvērta un pieejamais publiskais finansējums šim pasākumam intervencija 20 miljoni. Kas tad var pieteikties pasākumā? Tie ir atbalsta pretendenti, kas tātad viens no tās definīcijas veidiem ir esošs lauksaimniecības produktu pārstrādes uzņēmums, tie, kas jau šobrīd darbojās tirgū. Tad otrs variants ir, kad ja ir primārais lauksaimnieks, kas šobrīd nodarbojas primāro lauksaimniecību un ražo primāros produktus, bet plāno kaut kādā veidā kāpināt savu konkurētspēju arī un, teiksim, pievienoto vērtību radīt un uzsākt šo produktu pārstrādi. Un trešā iespēja ir ražotāja mājas apstākļos. Te jāmin tas, ka nevar būt lielāks apgrozījums par 200 tūkstoši eiro. Tāds ir ierobežojums. Atbalstāmās aktivitātes pasākuma ietvaros ir tātad jaunas iekārtas, tehnikas aprīkojuma iegāde. Tie ir dažādi pamatlīdzekļi, kas ir nepieciešami ražošanas procesā, arī laboratorijas un reiksim, dažādas uzglabāšanas, varbūt tehnikas, daudz dažādu, visu, ko jūs varat gandrīz iedomāties, tas, kas ir nepieciešams ražošanas, jūsu ražošanas vajadzībām un procesiem, lai nodrošinātu kvalitāti un jā, visu ražošanas procesu. Otrs lielais bloks ir būvniecība. Tur ir ietilpst gan jaunu būvniecība, kāds jauns noliktavs iespējams jāpiebūvē vai saldētavs vai vispār jauna ražošanas ceha būvniecība, esošo būvu pārbūve. Tas arī jautājums neprasa, ja ir kaut kāds nepieciešams uzlabojums vai arī ir palicis pa šauru. Būvju atjaunošana, te jāmin, ka tas nav tā kā kāds kosmētiskais remonts, bet vairāk, teiksim, tādu telpu pielāgošanu, pārveidošanu, ražošanas vajadzībām. Un jā, tā kā, bet tur ir būvju atjaunošanā, iespējams, nav nepieciešams tik daudz būvniecības dokumentu smagnē kā būvprojektu, un tā varbūt ir paskaidrojuma raksts, un tātad šī arī ir lieliski iespēja, ir kādas telpas vēl, kuras vajadzētu pielāgot ražošanai. Un būvju novietošana, tas ir tātad jau iepriekš sagatavots būves novietošana attiecīgā infrastruktūrā, teiksim, zemes gabalā, jau ar gataviem elementiem. Vēl nav pieminēts, bet ir arī būvniecības materiāli. Bet tikai tādā gadījumā, tātad būvniecība atbalstām tikai tādā gadījumā, ja tā noris trešās personas iesaisti, tad pamatoties līgumiem ar trešām personām, kas ir tieši atbildīgs par darbu izpildu, tad tie būs būvnieki. Arī vispārējās izmaksas ir atbalstāmas pasākumu ietvaros, tātad projekta sagatavošanas izmaksas un vispārējās izmaksas, kas saistīts ir ar dažādu tehnisko dokumentāciju sagatavošanu, pārstrādē būvprojekti un tātad tās vispārējās izmaksas, tās aprēķina saskaņā ar Zemkopības ministrijas izstrādāt vienotās līksmes aprēķina metodiku, un tur ir attiecīgs procents, kā rēķina, tātad procents un attiecināma izmaksas summa,
un tā veidojās šīs vispārējās izmaksas. Tad, kad jūs pildīsiet projektu, tad jau sīkāk jūs varēsiet arī iepazīties, un šīs visas metodikas ir gan mājaslapā, gan arī varēsiet noteikti uzdot jautājumus, ja būs neskaidrs, kā tieši kurā procentā un kas ir jāizvēlās. Jāpiebilst, kāpēc ir ierakstīts iekavās, izņemot ārpus pirmā pielikuma, tāpēc ka uz ārpus pirmā pielikuma produktu, tātad projektu, ar kuru starpniecību tiek īstenoti, un gala produkts ir ārpus pirmā pielikuma produkts, tiem vispārējās izmaksas ir nepiemērošo vienotās likmes aprēķina metodika, bet vispārējās izmaksas ir attiecināmas tikai tehniskai dokumentācijas un izpildu dokumentācijas sagatavošanai, un tur ir noteikts procents. Tā. Ieliku uzreiz pirmā slaida atbilstības nosacījumu. Tātad noteikuma 113.61. punkts, tie ir galvenie tādi lielie kritēriji, lai vispār uzņēmums aptvertu, kādā stāvoklī, kāda tā stadija ir, lai domātu par to, vai ir iespējams pieteikties. Tādi ir vairāki slaidiņi būs, lai tātad sākotnēji jau saprastu spēju un to situāciju. Un tātad viens no tiem nevar būt nodokļu parādi. Nākamais ir tātad dalībniekiem un uzņēmuma dalībniekiem, to saistītajām personām, kas ir reģistrējušies, iespējams, ja ir reģistrējušies bez nodokļu un zemes nodokļu valsts, tātad reģionā nevar būt vairāk, nevar piederēt vairāk kā 25%, un tad arī nevar būt uzņēmuma grūtībās nonākušas pazīmes. Kā to aprēķināt, arī speciāli apzināti ieliku 61. punktu, var paskatīties arī mājaslapā kalkulators, tātad var paskatīties, kāda tā situācija ir, un arī nevar būt vidussodi. Par vidussodu runājot, ja ir gadījies tas vidussods un viņš ir, tad nevar būt atkārtots. Teiksim, tas nozīmē to, ka vienu gadu laikā uzņēmumam nevar būt atkārtots vidussods. Viņš var būt pirmais, teiksim, jau dzēsts, bet ja ir uzreiz otrs gadu laikā, nu, tad tas sauksies par atkārtotu vidussodu. Tāpat arī citi sodi un sankcijas. Tie sodi, tie ir vairāk arī tādi jau nopietni administratīvi pārkāpumi un par nelegālām nodarbinātībām. Tās arī viss ir ietverts 61. punktā. Noteikti no šeit sīk smalk neminēšu, bet tas ir tas, ko mēs pārbaudām. Tas ir tas filtrs, kas jāpārbauda, lai vispār atbalsta pretendents varētu pieteikties un konkurēt ar citiem uzņēmumiem un pēc finansējuma. Un tad vēl viens ir debitori. Investīciju pasākumos, ja ir atmaksas un grafiks un ir sakārtotas tās lietas, tad tas neatiecās, bet ja nav veikta šī atmaksa un ir liels problemātika šajā jautājumā, tad diemžēl dienas būs spiests teikt nē. Tā. Arī atbalsta nosacījumu ieliku. Tad daudziem uzņēmējiem, varbūt, kas jau piedalījušies iepriekš, atbalsta ieguldījumiem pārstrādāja iepriekšējā periodā, ir zināms, bet atkārtošu, ka projekta īstenošanā izmantotās pamatizēvielas ir lauksaimniecības produkti. Nu, sākums tam, kad lauksaimniecības produkti, tātad, kas ir iekļauti pirmā pielikumā, tātad pamatizēviela ir lauksaimniecības produkti. Gala produkts īstenošanas rezultātā, gala produkts var būt pirmā pielikumā. Tas ir viens variants, un otrs variants, ja nav šajā pirmā pielikumā, mēs to dēvējam par ārpus pirmo pielikumu produktiem, un tur ir arī šeit minētie šie KN kodi, nomenklatūras, tātad, kas jums ir jāzina savam produktam, kāds ir kods, vai tas pakārtojas šai atbalsta schēmai, tātad atbalsta pasākumam, vai šeit es varu pretendēt ar savu produktu, kurā grupā tas atrodas, un tātad šeit ir nosaukti visi, ar noteikumiem, kas ir apstiprināti, ko mēs varam atbalstīt. Teiksim, sākam ar pienu un beidzam ar saldējumu. Piens ir pirmais pielikums, saldējums ārpus pirmais pielikums. Nu, tas tāds
Vienkārši piemērs uz sitienu, kas ienāk prātā. Tur ir jāpapēta un arī aicina sazināties, ja ir mazliet kaut kādas disputas un nav īsti skaidrība, varbūt tiem kodiem aicina sazināties ar muitas pārvaldi. Tur ļoti atsaucīgi arī cilvēki ir. Un dodot tur šo produktu sastāvu, viņi arī pasaka, kas tas ir pa KN kodu. Viens liels atbalsta nosacījums uz atbalsta pretendentiem, kas plāno īstenot projektu valsts pilsētā. Valsts pilsētas, tātad mums ir septiņas, ja es pareizi saskaitu, varbūt viens, divi, trīs. Nē, vairāk nu jau ir. Pēc jaunā iedalījuma ir vairāk. Tad valsts pilsētas, un ja īsteno projektu valsts pilsētā, apakšā tur ir arī viņas atzīmēts, un ja īsteno valsts pilsētā, tad obligāts nosacījums ir, ka jāpierāda vietējās pamatizdevības izmantošana, un katram sektoram ir noteikti procenti. Šeit jūs varat redzēt tos procentus attiecīgi par tajā sektorā, kurā uzņēmums darbojās. Tātad no visas tās jūsu kopējās iepirktās izejvielas šai pamatizejvielai, tad ir jābūt to procentu robežās. Varbūt tāda iespēja, ka ja arī nav, tad varbūt iespēja, kad ir noslēgts sadarbības līgums uz priekšu par vietējās izejvielas iepirkšanu. Un tāda arī ir iespēja, bet tad ir jāpierāda tas dokumentāri, un pie tā arī būs jāpieturās uzraudzības laikā, ja tas ir atbalsta nosacījums. Lai vispār varētu tāds atbalsta pretendents pretendēt, kas īsteno valsts pilsētā. Un vēl viens apstākļus, ko uzreiz ieliku šajā slaidā, jāpiemina, ka šī vietējā pamatizēvielu likumdevējs ir noteicis, ka trešajā gadā pēc projekta īstenošanas šo pamatizēvielu jāpalielina vismaz par 10%. Izņemot, protams, tad, ja tas īpatsvars ir ļoti augsts, tad pārsniedz šo 70%, tad mēs nelūksim neko palielināt, bet mēs lūksim noturēt to turpmākajā saistību periodā. Un jāņem vērā, ka mēs arī skatāmies uz iepriekš jau apstiprinātajiem projektiem, jo varbūt kādam uzņēmējam jau ir bijuši projekti, kur šis nosacījums ir tātad spēkā, un uzņēmējs jau ir solījis paaugstinājumu, tad mēs to visu ievērtējam kopumā, kā tas izskatās tieši uz attiecīgo klientu. Katram tā situācija būs noteikti savādāka. Tātad vēl tāds kopējais ir ekonomiskā dzīvotspēja. Tātad, ja investīcijām, kur ir mazāk par 70 000 eiro, ir pozitīvs ieņēmuma izdevuma kopsavilkums, pozitīva naudas plūsma, un investīcijas, kas ir vairāk par 70 000 eiro, tad ir pozitīvs kopsavilkums. Tas tāpat, un arī vismaz diviem no trīs rādītājiem ir jāaizpildās pašu kapitāls pret aktīvu kopsumu lielāks, ja vienāds ar 0,20 apgrozāmie līdzekļi pret īstermiņa saistībām, vienāds ar 1 un tīrās peļņas un 50% nolietojuma kopsumu ir vienāds ar 0. Šis kritērijs ir arī no iepriekšējā perioda un nav mainīts. Apzināti ieliku uzreiz projekta atlases kritērijus, un tad tie sastāvēs no diviem slaidiem. Arī ieliku, kur jūs varat ar tiem iepazīties. Tātad noteikumu trešā, tad 303, trešais pielikums, un tur ir tabulas. Un viens no kritērijiem bija projekta gatavība. Un projekta gatavība, tātad mēs darbojamies ar būvniecības informācijas sistēmu, un arī klienti noteikti jūs darbojaties, ja jums ir jāskaņo dažādi būvniecības dokumenti, un tad projekta iesniegumā būs jānorāda šis BIS numurs, un principā tos dokumentus varēs neiesniegt, jo mēs redzēsim BIS-ā jau saskaņotas projektēšanas nosacījumus. Tas nozīmē to, ka projekta gatavība apliecina to, ka projektēšanas nosacījumi ir izpildīti. Tad mēs varam piešķirt punktus. Vēl viens kritērijs ir piešķirtais publiskais finansējums. Tas pēdējos divos noslēgtos gados gūtie vidēji ieņēmumi no lauksaimniecības ražošanas un pārstrādes salīdzinājumā ar jau kopš 14. gada piešķirto publisko finansējumu. Es vienkārši gribēju pievērst uzmanību, varbūt, ka tas ir no kopš 14. gada, un piešķirtais tas nozīmē arī apstiprinātie, gan izmaksātie, gan apstiprinātie. Tātad publiskie finansējumi tur tiek skaitīti. Iemaksātās nodokļu iemaksas,
Tad pēdējā noslēgtā gadā iemaksātās iemaksas uz vienu nodarbināto, un tur mēs izmantojam vidu datus. Pārtikas kvalitātes schēmas operators, tad šeit ir daudz dažādas pārtikas kvalitātes schēmas, ko jūs jau redzat slaidā. Prezentācijā tad nacionālā pārtikas kvalitātes schēma, tur ir zaļā karotīte, sarkanā karotīte, bioloģiskās schēmas, dažādas aizsargāt geogrāfiskās izcelsmes norādes, bet galvenais uzsvers ir tam, par to, ka galvenais būt tas operators nozīmē to, ka jūs esat šajā schēmā iekšā. Tas nav tikai, kad ir veikta reģistrācija un ir izdots kāds sertifikāts. Schēma nozīmē to, ka mēs jūs varam atrast attiecīgajos reģistros. Tas ir tas, ko mēs arī skatāmies. PVD reģistri, vidas kvalitātes reģistri. Tas ir tas, kur mēs jūs pārbaudām, vai tas tā ir. Un noteikti piešķiram arī jums punktus. Koprojekta īstenošana nozīmē to, kad ir primārais ražotājs ar pārstāvis uzņēmumu, ja viņi ir vienojušies par kādu kopēju investīcijas iegādi, tad arī var piešķirt punktus, bet koprojektam tad ir arī skatās šiem dalībniekiem visus šos atbilstības nosacījumus atsevišķi, un visiem, nu, teiksim, ir jāizpildās tie nosacījumi kā vienam tā otram, un arī tad ir jābūt noslēgtiem koprojektiem, koprojektu līgumiem, tas ir tas par, jā, projektu atlases kritērijas par koprojektiem. Un tad ir jauns arī tāds projekta realizācija ārējos tirgos. Un tas nozīmē to, ka šeit tad var pieteikt, nu, pieteikties. Nē, šeit punktus dod jau attiecas uz tiem uzņēmiem, kas jau eksportē, tad jau eksportējošu uzņēmumu, jo tas ir par faktu. Un projekta investīcijas īstenošanas rezultātā plāno kāpināt eksporta apjomus vai apgrozījuma vērtības izteiksmē. Bet te uzsvers ir arī iebaldēts mazliet projekta īstenošanas rezultātā. Tātad produkcijas realizācija ārējos tirgos, tur minimālais tas kāpums bija 3%. Un jāsaprot, ka ja jūs izvēlaties arī šeit piešķirt punktus, vai pretendēt, pareizāk sakot, pretendēt uz punktiem, dienests tālāk skatīsies, kāda ir jūsu mērķi, kā tas korelē tālāk caur projektu, kā tas parādās, kādas būs tās metodes, kad jūs ar šo projektu kad īstenosiet šo projektu, kā jūs varēsiet sasniegt šo kāpumu, un kā tas korelē tajās visās iegādātās investīcijās, un noteikti tur būs tad jāsniedz vairāk pamatojumu. Tas tālāk arī pie tiem sasniedzamiem mērķiem, tur mēs par to parunāsim. Inovācijas definīcija ir noteikta, tur es speciāli pieliku, lai jūs varat paskatīties, bet tā doma, tā tad jauns produkts vai jauns nišas produkts, kas Latvijā nav nekur bija, nav vēl, teiksim, ražošanā, vai arī ir kādas īpašas tehnoloģijas, varbūt, kas tiek ieviestas un kādā tehnoloģiskā procesā ir kāds inovatīvs process. Un jā, par to arī piešķiram punkti. Un šis ir, tātad šajā kritērijā, lai piešķirtos punktus, tad būs jāiesniedz atzinums par inovāciju. Pie iesniedzamiem dokumentiem tur arī būs atzīmēts, tur varēs pēc tam izvēlēties, lai neaizmirst, bet tātad šeit jau gatavojot projektu, jums ar to jārēķinās, ja jūs par inovāciju gribat punktus, tad jums noteikti jāpadomā par reģistrētām zinātniskām institūcijām, kur jūs varat doties un iegūt šo atzinumu, lai viņi arī novērtētu, vai tā ir inovācija vai nē. Vēl viens kritērijs ir piena pārstrādes nozaru uzņēmumu sadarbība. Tad sadarboties vairākiem piena pārstrādes uzņēmiem kopīgi eksporta mērķu īstenošanai. Tāds arī ir šāds projekta atlases kritērijs, attiecīgi tad ir nozaru uzņēmumu, tad attiecīgas nozares uzņēmumu grupai. Atbalsts pretendentu piedarību pārtikas drošības nodrošināšanā. Tur apakšā ir D kategorijas kritiskās infrastruktūras pārtikas ražotāji, tie, kas tādi jau ir, tiem droši vien jautājums tas neizraisa, bet tātad par tādu var kļūt. Teiksim, jāgriežās tad zemkopības ministrijā, jāinteresējās, jo tas ir arī nav tāda publiska informācija. Kā jūs jau redzat, kritiskās infrastruktūras pārtikas ražotājs,
tāds arī vārds nopietnāk. Tā kā diezgan klasificēta informācija, bet ja par tādu vēlas kļūt, tad jums arī jānoskaidro, ko darīt. Varat arī zvanīt mums, varam apvienoties un padot informāciju, bet kopumā ir jāgriežās Zemkopības ministrijā ar iesniegumu un lūgumu par tādu kļūdu, tad tālākās darbības arī viņi nokūrēs. Un vietējās izcelsmes izejvielas izmantošana šeit neiet runa tikai par valsts pilsētas uzņēmumiem, kur mēs jau pirms tam runājam, ka tas ir obligāts. Šajā kritērijā var pieteikties visi uzņēmumi, kas izmanto tātad vietēju izejvielu, un šeit nav ielikti tie procenti, bet tur jūs varat paskatīties atkarībā no tā, kādu procentu jūs uzņēmumā lietojat. Jums ir, tātad atgriežoties, tur ir pieminēts 303. noteikuma 60. punkts. Tas ir tas punkts, kur ir noteikti procenti pār nozarēm, kur mēs pirms tam jau skatījāmies, pieskārāmies katrai nozarei attiecīgie procenti. Un ja jūs tos procentus varat pārspēt, attiecīgi pa 10 vai pa 20%, tad jums pienāks arī punkti. Lai mēs to varētu nokonstatēt pie iesniedzamiem dokumentiem, arī projekta iesniegumā, tālāk beigās būs lūgums noteikti mums to pierādīt, vai tā būs kāda noliktavas uzskaita sistēma, vai kā jūs vien to varat pierādīt, jo lai mēs jūs ierindotu šajā kritērijā, mums noteikti būs nepieciešama jūsu palīdzība un jūsu dati, un ticami, teiksim, no uzņēmuma dati, kā jūs to saskatāt, kā jums tas veidojās. Nu, tad mēs esam tikuši līdz maksimālo attiecinājumu izmaksu apmēram. To skatās kopā ar saistītiem uzņēmumiem. Un šeit ir tāds vairākos blokos, bet tātad vairākiem saimniecības darbības veicējiem ir griezta līdz 3 miljoniem, un tas iedalās šādi: eksporta spējīgas saimnieciskās darbības veicējs var iegūt finansējumu līdz 3 miljoniem, un eksporta spējīgas saimnieciskās darbības veicējs ir tāds, kas jau šobrīd eksportē no sava kopējā apjoma vismaz 15% ārējie tirgi. Tad ir iespējams pretendēt uz šo lielāko finansējumu līdz 3 miljoniem. Tad arī saimnieciskās darbības veicējs, kas attīst vai ievieš bioloģisko lauksaimniecības primāro produktu pārstrādi, arī šai grupai ir finansējums līdz 3 miljoniem maksimums. Un piena nozares saimnieciskās darbības veicējiem, ja tie sadarbojas kaut kādu kopīgu eksporta mērķu īstenošanai, jā, tad arī ir tie 3 miljoni. Ja saimnieciskās darbības veicējs strādā vietējā tirgu, vai arī lauksaimnieks, kas plāno uzsākt šo pārstrādi, tad ir līdz 1,5 miljonu eiro. Ražotāja mājas apstākļos 200 tūkstoši eiro. Jā, šeit jau es teicu tas pats, ko es teicu, kas ir eksporta spējīgs saimnieciskās darbības veicējs. Tātad šeit var prezentācijā redzēt, ka vismaz 15% no pēdējā noslēgtā gadā saražota apjoma, un jāatzīmē, ka tātad šeit ir viens piemērs arī parādīts, kad ko mēs skatāmies arī katram klientam, nedrīkst pārsniegt viņa neto apgrozījumu no lauksaimniecības produktu pārstrādes un ražošanas. Ja viņš ir primārais ražotājs un pārstrādātājs, to var skaitīt kopā, tad tas būs lielāks. Un pēdējos 3 noslēgtajos gados vairāk par 5 reizēm, proti tas ir uz visiem atbalsta pretendentiem, attiecīgi skatās šos neto apgrozījumus, 3 gadus vidējo, un tad skatās, cik atbalsts saņēmējs drīkst saņemt, lai arī maksimālai griezt varbūt ir lielāki, kaut kādās reizēs varbūt tas arī tomēr nevar tik daudz pretendēt. Tātad tas arī jāņem vērā, tur jums pašiem arī jāpārēķina, kāda ir jūsu situācija. Nu, un atbalsta intensitātes arī uzskatām uzlikt, kurā pielikumā var atrast. Maksimāla atbalsta intensitāte ir 50%, tā ir maksimālā, tā ir pasākuma maksimālā, un tas starts esošiem pārstrādātājiem ir 20%, mājaražotājiem vai lauksaimniekam, kas uzsāk pārstrādi, 40%. Var palielināt šo
atbalsta intensitāti dažādos gadījumos, dažādiem varbūt atbalsta pretendentiem, spēlētājiem, kas var izpildīt kādu no šīm prasībām. Mēs varam palielināt līdz šiem 50%. Tātad viens no tiem ir, kas ražo kvalitātes schēmas produktus. Mēs jau redzējām, ka arī punktus par to piešķir. Ja? Tātad atbalsta pretendents var iegūt vēl plus 5. Tad, kas ražo vismaz 5 pārtikas produktus, kas atbilst ieteicamo pārtikas produktu izvēles kritērijiem, skan gari un varbūt sarežģīti liekas, bet pielikums ir, noteikumos ir pielikums, un tur ir sazortāts vairākas tādas produktu grupas, un jāskatās, kas ir tie jūsu produkti, un jāpēta, vai atbilst tiem kritērijiem, ko likumdevējs ir noteicis, teiksim, sāls daudzums, vēl kāda nepievienotas kādas lietas. Un ja tas tā ir, un ja jūsu tajā produktu grozā, produktu klāstā, ko es ražoju, tāda ir 5, vismaz 5, tad vēl var piešķirt 5%. Esmu pieredzējis, ka mums ir labi produkti, jo klienti tiešām to var arī izmantot. Tātad mēs ražojam tiešām labus produktus. Jūs ražojat. Ja projekta rezultātā tiek ieviesta inovācija, tur jau mēs runājām pie punktiem un arī pie intensitātes, tātad tas būs jāpierāda ar attiecīgu dokumentu, ar atzinumu, ka ir novērtēts, ka tā ir projektā inovācija tieši atbalsta pretendentam un ir piešķiram šie plus 5 punkti un procenti. Un tad, ja īstenojat projektu pārstrādē, vismaz 8% apmērā tiek izmantot vietējā izēvē, jau tad ir ļoti augsts salīdzinoši. Tad bija 5, tagad ir 10%. Tātad tas, ja no visas kopējās izēvielas, ko jūs iepērkat, 80% ir vietējā izēviela, tad ir plus 10%. Tagad piefiksēju, ka nepateicu, ka vietējā izēviela tiek uzskatīta par to, kas pamatizēviela tā, kas atrodas atbalsta pretendenta 300 km radiusā. Tāds ir nosacījums, 300 km radiusā. Un tā tiek iegādāta no primārā ražotāja, no pārstrādātāja. Jā, to var papētīt, un arī ļoti ticu, ka ļoti daudz šo kritēriju var izpildīt. Šeit noteikti arī tiks lūgta dokumentācija, jo jau varam paredzēt, ja projekts tātad, ja pretendē uz šo atbalsta intensitāti, tad visnotaļ iespējams arī pretendē uz punktiem. Un tas diezgan tā sasaistīti izskatās kopā, un tā informācija būs nepieciešama, lai mēs varētu iegūt šos datus. Un tālāk ar tiem teiksim, apstiprināt projektu tā, kā tas pienāktos ar attiecīgām intensitātēm. Jā, projekta piena pārstrādes nozara uzņēmuma sadarbībai arī vijās cauri jau bija kritērijos, un šeit arī eksporta mērķa īstenošanai 5% eksportējošiem saimnieciskas darbības veicējiem. Tad vēlreiz jāpiemina, eksporta apjoms jau ir vismaz 15%, ir arī tad var piešķirt papildus intensitāti, nepārsniedzot šos maksimālos, protams, 50, un ja projekts vērsts uz aprits ekonomikas principu ievērošanu, bezatliekuma tehnoloģijas izmantošanu pārstrādē vai vidēji saudzīgu iepakojumu izmantošanu, arī 5%. Bet ir arī ierobežojumi, un ierobežojumi attiecās uz tiem atbalsta pretendentiem, kuriem projektā gala produkts nav minēts pirmajā pielikumā. Tiek noteikts, tātad šeit tiek noteikts no reģiona, kurā projekta īstenošanas vieta atrodas. Es sīk smalki necitēšu, bet te var arī paskatīties, papētīt, pēc tam prezentāciju varēs papētīt, ka arī punktu ieliku, attiecīgi, kurā īstenošanas vietā uzņēmums īsteno šo projektu, kurā reģionā, kur tieši, tad no tā ir atkarīga šī intensitāte un arī no uzņēmuma lieluma. Tas, ko var redzēt, kas skar lielos komersantus un Rīgas statistiskajā reģionā arī vidējo komersantu, tātad lielajiem ir gan 40, gan 30, ja ir Rīgas statistiskais reģions, un vidējiem un mazajiem ir kaut kur 40%. Tātad kaut kur paliek 50, ir nemainīgi ar maksimālo intensitāti, bet Rīgas statistiskais reģions ir 40%. Tas jāņem vērā, un arī sniedzot projektu
jāskatās tās iespējas. Noteikti esmu atvērti un par jebkuru jautājumu tālāk arī būs prezentācijas beigās e-pasts un telefons. Jau konkrēti var uz klientu daļām, bet varēs arī konkrēti cilvēkam arī rakstīt un jautāt un centīsimies atbildēt un piepalīdzēt ar viedokli. Sasniedzamie mērķi. Tā slaids ir uzlikts. Tad no sākuma varam parunāt uzņēmumu, kas pretendē līdz 1,5 miljonu eiro. Tad ir gan ekonomiskie rādītāji, ja neiet uz šo augsto mērķi, tad uz tiem 3 miljoniem šis ir tas gadījums. Uzņēmumiem, kas pretendē līdz 1,5 miljonu ekonomiskie rādītāji, salīdzinām vidējo rādītāju pēdējos 3 noslēgtajos gados, tas ir tas, pret ko mēra, ir tātad neto apgrozījuma pieaugums vai pārstrādātās lauksaimniecības produkcijas apjoms. Vēl tālāk nākošie mērķi ir efektīva vidas prasība ievērošana, ievieš gaisa vai ūdens piesārņojuma samazināšanas tehnoloģijas, tie notekūdeņi un dažādas citas iespējamas, kas ir nepieciešamības, un izmantot bezatliekuma tehnoloģiju. Tāds ir iespējas. Gadījumā, ja uzņēmums vēlas iegūt punktus par to, tad šeit arī iespējams ir kaut kāds esošs pārstrādes uzņēmums, bet ja vēlas iegūt punktus par esošu pārstrādes uzņēmumu, kurš iespējams eksportē, bet neeksportē tik daudz, lai sauktos par eksportspējīgu, tad arī jāskatās, ja izvēlās punktus tomēr kāpināt savu eksportu, tad noteikti būs jāskatās, kā tas korelē tālāk projektā, arī sasniegtos mērķos. Šobrīd, kā redzams, tie likumdevējs paredzējis šādus mērķus, bet ja tālāk vēlās šos punktus, tad mēs noteikti skatīsimies, kā tas projektā atspoguļojās un kas būs tās iespējas un tas projekts un arī tas sasniedzamais rādītājs, tad tas solījums būs jāpilda un proti tas jau būs arī līdzīgi kā sasniedzamais mērķis, ja apgrozījuma pieaugums, bet arī caur to eksportu. Tā kā par to ir jādomā, ja mēs sakam, ka mēs to projektu īstenošanas rezultātā kāpināsim savu eksporta pieaugumu, tad projektā tas ir jāatspoguļojās. Un rādītāji nevar būt jau sasniegti pirms projekta iesniegšanas. Tā, nu jā, te arī tas pats, kad ekonomiskie rādītāji un salīdzinājumā ar vidējo rādītāju pēdējos 3 noslēgtos gados, un šeit jau es mazliet jau esmu pateikusi, kas pretendē virs tātad 1,5 miljonu līdz 3 miljonu var pretendēt arī uz atlases kritēriju pieaugumu. Tātad tas atbalsts ir pieejams lielāks nekā līdz tiem 1,5 miljonu. Un tad ir obligāts tas kritērijs, ja, kad tātad līdz tiem 3 miljoniem ir obligāts kritērijs tam eksporta pieaugumam. Eksportētās produkcijas apjoms vai apgrozījuma vērtības izteiksmē palielinājies vismaz par 3%. Šis ir obligāts mērķis, ar noteikumiem noteikts. Tātad, ja mēs ejam augstāk par 1,5 miljonu un pretendējam uz lielāku summu, uz lielāko finansējumu, tad eksporta pieaugums vismaz par 3% ir sasniegtamā mērķa rādītājs. Vēl otra iespēja tur ir vai nav obligāti, vai radīts jauns eksportējums produkts. Arī tāda situācija var būt uzņēmumam, kad tieksim, tiek ar kaut kādām investīcijām iegādāts investīcijas un galā būs jauns produkts, jauna produktu niša, un tādējādi arī gan eksports pieauga, kur punktos iespējams atbalsts saņēmējs ir ielicis sev punktus par to, ka viņš palielinās. Un šeit arī, jā, tad ir kāds jauns eksportējums produkts, tas arī ir sasniedzamais mērķis attiecībā uz bioloģiskiem. Tātad ir palielinājies bioloģisko lauksaimniecības primāro produktu pārstrādes apjoms, nav noteikti procenti, bet tas, kas vijās cauri likumdošanai un arī, ko dienests vērtēs,
šo samērīgumu, šo tātad pieaugumu pret investīcijas atdevu un arī otrādi pieaugumu un investīcijas apjomu, ja tas ir milzīgi liels vai pieaugums nav ļoti mazs. Un, nu, tas būs tāds kopdarbs, kopsakarībās, redzot visu projektu kopumā, redzot finanšu situāciju uzņēmumā un tā. Tās arī mums visiem ir jaunas lietas attiecībā par eksporta tātad prioritēšanu šajā pasākumā, kā iespējams arī prasīsim kaut kādas vairāk papildus informācijas, lai varētu novērtēt, ja tās būs varbūt pirmās. Projekta iesniegumā ļoti centāmies arī ielikt tādus blokus, kur atbalsta saņēmējs var ierakstīt, paskaidrot savu izvēli un arī dokumentus varēs pievienot. Nekad tie jau nekad nav par daudz, ja tie labi pamato šo situāciju, uz ko atbalsta saņēmējs iet. Un tad šiem mērķiem, kas ir tie obligātie mērķi, var plus arī efektīvas vidas prasību ievērošana un bezatliekuma tehnoloģijas. Tad tie arī ir mērķi, kas nāk papildus, bet galvenais mērķis ir jāizpild attiecībā uz bioloģisko apjomu, bioloģiskiem ražotājiem un eksportam. Tā, tad ir papildus nosacījums uzņēmumiem, kam ir kopā ar saistītām personām apgrozījums lielāks par 50 miljoniem. To varētu saukt par tādu papildus nosacījumu. Tas noteikti ir jāietver, ja tāda situācija ir. Ir divas izvēles. Ir tātad investīcijas vismaz par 25% lielākas nekā projekta attiecināmo izmaksu summa. Tā ir viena izvēle, ko uzņēmums var izvēlēties, kādu ceļu iet, teiksim, ja tāda situācija ir un ja ar saistītajiem ir lielāks tas apgrozījums par 50 miljoniem. Un otrs ceļš ir nevēlākā trešajā noslēgtajā gadā pēc projekta īstenošanas, turpmāk visā tai uzraudzības periodā jāpalielina kopējo iemaksāto nodokļu summa uz vienu nodarbināto. Arī nav tādi definēti procenti, bet nu, pēc samērīguma. Jā, tātad. Un tas, kad agrāk bija darbinieku skaita palielinājums, tad tas vairāk nav. Ir šīs divas izvēles. Arī par to noteikti, ja ir nesat saskāršies, un tā tad noteikti varam padiskutēt, ja rodas jautājumi, pēc tam arī noteikti varēsiet zvanīt, prasīt. Tā, tirgus cenu noteikšana, jā, šajā intervencē, šajā pasākumā, ir izmaiņas attiecībā pret iepriekšēju agrāk tehnikas un iekārtu katalogu nemaz nepiemēroja. Tagad var piemērot tad tehnikas un iekārtu katalogu, bet es uzliku, kad nepiemēro, tāpēc, ka vairāk piemēro nekā nepiemēro. Un tad ir kaut kādas sadaļas, ko likumdevējs noteica, kad nepiemēro. Un tās ir nepiemēro tādām visām ražošanas iekārtām, kas ir nepieciešams procesā. Līnijām un tā, nu, tiešām ražošanas iekārtas, kas ir līnijas un dažādas arī iepakošanas un tādas iekārtas un tām nepiemēro šo katalogu, bet tām iegādēm ir jāveic arī automatizētai, robotizētai pārslēgšanas procesu vadībai, kontrolas, uzskaites tehnikai, programmu nodrošinājumiem. Nu, būvniecība pat par sevi arī nepiemēro tehnikas un iekārtu katalogu, bet šīm iegādēm ir tātad veicama iepirkuma procedūra. Tātad lielākais uzsvers uz visām ražošanas iekārtām. Ja, un tātad cena aptauja vai jūbas, ja mēs runājam par to, ka nu, tālāk, ja mēs nonākam līdz tam, kad ir tāda iegāde, kam ir tā, tas iepirkums jāveic, tad ir vai cena aptauja vai jūba iepirkums. Nu, principā jau, kas kāds ir nācis uz projektiem, droši vien labi zina, un arī konsultanti un palīgi var palīdzēt ar šo jautājumu, bet mazliet atgādināšos, ar pamatlīdzekļiem līdz 70 000 eiro tā būs cena aptauja un divu derīgu piedāvājumu. Virs 70 000 tā būs jūbā jau izsludināta iepirkuma procedūra, 10 darbdienas nolikumā ļoti
vajadzētu arī uzsvērt, kad ir 1 gada darbības pieredze, tam ir jābūt nolikumā, ja prasībās. Un divu derīgu piedāvājumu ielikt, jo šeit apzināti divus derīgus piedāvājumus, jo līdz šim bija virs 70 000 trīs derīgu piedāvājumu, bet ir pieņemti ministra kabineta noteikumi, grozījumi 113, kur šis ir izgrozīts un ir labvēlīgāka situācija klientiem. Tātad ar diviem derīgiem piedāvājumiem, divu derīgu piedāvājumu, tas nozīmē, ka tie ir tādi piedāvājumi, kas atbilst jūsu prasībām izvirzītajām, jūsu tehniskajām prasībām. Un tad apliecinājumi par neatkarīgi izstrādātu piedāvājumu, tiem arī jābūt klāt. Un interešu konflikta nav pieminēts, bet interešu konflikta apliecinājums, protams, arī tas nekur nav pazīstams. Un tad ir, ja ir lielāks iepirkums par 500 000, tad piedāvājuma iesniegšanas termiņš nevar būt īsāks par 30 dienām. Un jaunums ir tas, ar noteikumiem 113. jau iepriekš stājās spēkā, bet varbūt kāds nepamanīgi iesniegtiem piedāvājumiem ir jābūt parakstītiem ar elektronisko parakstu, proti piedāvājums, ko jums sniedz. Jācenšas arī uzrunāt, lai sniedz ar elektronisko parakstu, jo likumdevējs arī tā ir noteicis, un mēs centīsimies to ievērot. Mēs saprotam, kad ir kaut kāda, ir tās izmaiņas bijušas, un var gadīties kaut kādas situācijas, iespējams, kopā tad arī risināsim, bet kopumā jums jāiet uz to, tad, kad jūs rakstat arī savās tehniskajās nolikumos un prasībās, iespējams, ka tas atslēgas vārds, ka tur vajag ierakstīt, jo arī citās valstīs, nevis ar mūsu elektronisko parakstu, bet ar to, ko viņi, kā viņi lieto. Tā, tas ir pa būvniecību arī, jā, tātad virs 70 000 cena aptuveni divu derīgu piedāvājumu, un 70 līdz 170 000, tad arī ilgs 15 darbdienas, un arī 1 gada darbības pieredze, divu derīgu piedāvājumu, apliecinājumu par neatkarīgi izstrādātiem piedāvājumiem, un arī tas pats ir attiecībā uz 30 dienām, ja ir lielā summa. Bet šeit gribas pieminēt tādu lietu, ka tāmēm jābūt iesniegtām Excel formātā, proti elektroniski parakstīts piedāvājums, un tāmas ir Excel formātā, dažkārt mums nāca PDF-ā, tāmas skanāts PDF-ā, mēs jau, lai varētu izvērtēt, jau lūdzām pēc tam atbalstu pretendentu, tomēr iesniegt Excel formātā. Tagad tas ir nostiprināts. Likumdevējs ir nostiprinājis noteikumos, ka tāmēm jābūt iesniegtām Excel formātā, lūdzu ņemt to arī vērā būvniecībā, sniedzot šos iepirkumus. Parasti jau tās tāmas arī ir, tā kā mēs negaidām vairs PDF-us. Nu, un tirgusceļas noteikšana ielikt tādu slēdziņu, kam pievērst uzmanību. Es domāju, ka ļoti daudz, kam vēl var pievērst uzmanību, bet nu, tāda ātri, kas ienāca galvā par to, ka atbilstoši iepirkuma procedūra, nu, nenokļūdīties iespējams tajos sliekšņos, var pakonsultēties, var pajautāt, ja ir kaut kāda disputs, un varbūt, jo citreiz, teiksim, nu, varbūt zem tā arī iet nesadalīt iepirkums, piemēram, uztais melnas cena aptaujas, bet galā ir līgums slēdzējs viens, kurš ir vinnējis viss, un beigās ir vairāk pa 700 000, un ir viss bijuši cena aptaujas, ja? Un tad tas arī, tas paģēr, tas tāds risks ir, ka tomēr tā procedūra, ja viņi varbūt vajadzēja caur iepirkumu uzraudzības biroju, jo kopējā līgums un galā ir stipri lielāk. Tas neiet runa par tādām investīcijām, kur ir pilnīgi krasi atšķirīgs, ja, kaut kādas lietas, tur programma nodrošinājums un, es nezinu, speciālās tēt transports, kaut kā tā, ka tas ir pilnīgi kaut kas cits. Pieredze iepirkuma jomā arī likās svarīgi ielikt, lai, nu, tiešām, ja jūs ejat, jo, nu, kā notiek iepirkuma uzraudzības birojā, jau ir tie piedāvājumi, bet jums jau pašiem jābūt aktīviem un jāuzrunā šie piedāvājumi iesniedzēji, lai jūs tiešām dabūtu tos labākos piedāvājumus, un arī jums, kā arī jūs noteikti esat jau papētījuši tirgu un zinat, ka jūs vēlētos no kāda iegādāties, un tad jums jāuzrunā, lai viņi sniedz šos piedāvājumus. Nu, un tad jāiet pie tiem, tiešām uzrunāt tos, kas tiešām ir šajā iepirkuma jomā, kam ir pieredze un kas ir speciālisti. Tad tas ir ļoti, tas nav maz svarīgi, tas ļoti svarīgi, teiksim, tā neatkarīgi sagatavot piedāvājumu, ļoti detāli negribu šeit izvērsties, bet tā doma ir ļoti skaidra un saprotama, tā tad
lai nav tādas situācijas, kad lai jums kā atbalsta pretendentiem iespējams, ka viens piedāvājums ir, viņš saka, es jums tur sagatavošu vēl kādus vai tam līdzīgi, nu, tad tam ir jāsako līdzi. Un nav vainīgs vai nevainīgs, bet atbildība ir atbalsta pretendenta pusē, sniedzot šo iepirkumu, lai tas ir godprātīgs, caurspīdīgs un pašiem patīkam un mums nav pārsteigumu. Tāpēc, ja tie piedāvājumi tiešām būs sagatavot neatkarīgi, tad ir skaidrs, ka nu, daudz mazākas problēmas var būt. Un tas pasākums ir neizgāzties, ja tā teikt. Interešu konflikts, tas ir skaidrs, ka mēs nevaram iegādāties no tā, ar ko mēs esam interešu konfliktā. Un to mēs arī skatāmies šīs lietas, un es domāju, ka tas arī jums nav svešs. Un iekārtu modeļi tiek pieminēti kopsakarā tādā lietā, ka ļoti, nu, bie, nē, ļoti bieži, nē, tā nevar teikt, bet dažkārt piegādātājs saka, būs, tā ir prasībai atbilst, un tas modelis nav norādīts. Mēs nevaram arī pārliecināties informāciju, vai atbalsta pretendents ir saprats gal galā, kas viņam tur tiek piedāvāts un kas tur galā būs. Tas rada tādu neusticību, un arī dažkārt, arī ja jūs paskatāties, jums tur norādīts tas modelis, vai jūs varat atrast paši šo modeli publiskajā telpā, kādreiz kādu numuru ir tur kaut kas sajaukts, un tad pie tās īstenošanas arī problēma aizbrauc, un tur ir beigās kaut kas cits, un izrādās iepirkumā kļūda. Nu, tad, kad tie piedāvājumi tiek iesniegti, tam tiešām pasakot līdzi, un mēs katrā gadījumā ir tā situācija ievelkās, jo, ja iekārtu modeļa nav, mēs nevaram izvērtēt, mēs lūdzam tāpat vēlreiz sniegt, un tas dubultā, tāds dubultā darbs. Būvniecības jomā būvuzrauks ļoti, ļoti svarīgs, lai neatkarīgs no būvnieka, jo viņš ir kā jūs palīgs, lai būvniecības darbi ritētu labi, lai tas, kas ir paredzēts, lai tas tiktu uzbūvēts, lai nav pārsteigumi, ka ir daudz izmaiņas veikts, un šīs izmaiņas nav saskaņotas, un būvprojektā nav veikts izmaiņas, un tad dienests atbrauc ar domu, ka tūlīt varbūt ātri varēs finansējumu izmaksāt, veiks pārbaudi, bet beigās secina, kā uzbūvēts ir pēc piedāvājuma, bet ir daudz izmaiņas bijušas un dokumentāri nekas nav sakārtots un savests kārtībā un nav mums fakta pēc kā iet un skatīties un veikt šo pārbaudi, jo nekādā gadījumā dienas nevarēs attiecināt un nevarēs izmaksāt finansējumu, ja galā būs, mēs nevarēsim pārliecināties par faktu, ja mums nebūs dokumentu, kārtīgi pēc kā pārliecināties, tas veicina tikai to, ka tas maksājuma pieprasījums iestrēgst un ir ļoti daudz kārtošanas darbu, līdz ar to ir svarīgi, lai viņš ir jūsu pusē un jums palīdz un arī tad pieskat un šo BIS sistēmu, būvniecības informācijas sistēmu, laicīgi kārto visu dokumentāciju un viss ir kārtībā un nav galvas sāpes. Un par detālu tehnisko specifikācijas ielikt tāpēc no pieredzes, kad ja atbalsta pretendents ļoti sīk kādreiz izvērš šīs specifikācijas, tad galā, ja tā iekārta tomēr beigās izrādās, nu, tad piegādātais saka, jā, būs tur tādiem izmēriem, bet beigās atved, nu, tie izmēri mazāki, vai vienalga, ja kaut kas tur neatbilst, un beigās atbalsta pretendents saka, bet, nu, īstenībā man tas nevis nav tik svarīgi. Ja, tad, nu, aicinājums vienkārši nelikt tās prasības, kas jums, nu, realitātē īstenībā varbūt beigās ir vienalga un varbūt viņas, nu, nav tik akūti, ja tur jauda un tādas lietas, protams, tās atvedīs un uzreiz jutīs, kad ir mazāk vai labāk ierāk, bet, ja ir kaut kādas tādas prasības ar izmēriem, vai, nu, vienalga pārdomājat vienkārši, tad, kad jūs sastādāt tās tehniskās prasības, jums vajag pārdomāt, lai nesanāk tādas situācijas, ka tam jāskaidrojas un jāsaka, ka tas nav būtiski varbūt. Jo iepirkumā viss, ko jūs ieliekat tehniskās prasībās, nu, tas tiešām ir būtiski. Tas tā kā mēs sagaidām, ka jums arī tas ir svarīgi un tas tiks izpildīts, lai piegādātājs jums to nodrošina. Tā, projekta īstenošanas termiņš. Ja ir tikai pamatlīdzekļu iegāde, tad projekts satur tikai pamatlīdzekļus bez būvniecības. Tad ir 1 gads un 6 mēneši. Bet, ja ir kopā ar būvniecību un būvniecības projektiem, tad ir 2 gadi no projekta apstiprināšanas brīža.
Esam nonākuši līdz vietas projekta iesnieguma vietlapai. Es noteikti neiešu cauri visai vietlapai. Jūs jau varat iepazīties šobrīd. Tātad, ja kādam nav klienta numurs un nevar to izdarīt, un kāds to pirmo reizi, tad ir lauka atbalsta dienas mājaslapā. Tur ir laba informācija, kā kļūt par klientu. Tur noteikti to vajag darīt, lai laicīgi var sākt skatīties un sākt pildīt. Un, ja ir kādas problemātikas, kas tad aicina arī mums par to ziņot, sistēmas kādreiz mēdz panikoties, un tad mēs noteikti operatīvi arī varam kaut ko novērst, vai ja kaut kas, vai arī palīdzēt, ja kaut kur netiek spriekš. Bet es gribēju pašu sākumu akcentēt, tad, kad jūs sākt šo projektu veidlapu pildīt, tad tur ir tāda atbalsta pretendentu definīcija projekta pieteikumā. Tur vajag izvēlēties vienu variantu, nevajag tik daudz, varbūt arī tagad uzlikts, ka var tikai vienu izvēlēties, bet nu, tā doma ir tāda, ka tur ir arī burtiņa. Es par katru tagad nerunāšu, bet es tikai gribēju pateikt, pievērsiet lūdzu uzmanību, atveriet tos e-būtiņus un paskatieties, kurā kategorijā jūs esat. Jo ir ļoti būtiski, lai jūs izvēlētos varbūt pareizo, lai jums atvērtos pareizie lauki un varbūt neapgrūtinātu ar kādiem liekiem laukiem. Jā, tad, ja jūs atverat, tad, piemēram, es pretendēju uz punktiem un esmu eksporta spējīgs, jums atvērsies vairāk lauki par to eksportu, kur jums jāieraksta, kur jums ir jāpastāst mazliet vairāk, un arī tā informācija tomēr mazliet klasificējās savādāk. Tāpat, ja jūs nevēlaties punktus un par eksporta pieaugumu, bet esat pārstrādātājs, kurš vietējā tirgu, lūk, šeit saimniecības pārstrādā lauksaimniecības produktu, šeit ir e-būrtiņš, tur tas viss smuki tagad nerādās, bet smuki viss aprakstīts. Tātad attiecīgi var atvērt un nesteidzieties, atveriet un apdomājiet, uz ko es nāku, kas es būšu tajā mirklī, kurā kategorijā un kas būs tas mans stāsts, vai es audzēšu eksportu, vai es tāpat neto audzēšu un nepretendēju uz punktiem. No tiem i-burtiņiem jums radīsies tāda drošāka sajūta izdarīt pareizo izvēli. Jā, un tad es ieliku slaidu, tas jau ir projekta iesnieguma beigas, kur ir par dokumentiem, kur jūs redzēsiet. Tātad pa vidu tur būs ražošanas tabulas, tur būs finanšu dati, kas jāievada, izejviela, jā, kaut kādi apjomi un vairākas informācijas arī. Es ceru, ka būs jums vienkārši, un saka, ja kāds jautājums kaut kur nesaprašanās vai kā, tad tur galā, prezentācijas galā būs telefons arī, kur sazināties. Šobrīd tad šeit slaidā ir iesniedzamie dokumenti. Ļoti tā pa diagonāli gribu pāriet pāri, varbūt sapratnē. Tātad deklarācija, MVO deklarācija, tā ir nepieciešama, un tad nākamais ir par finansēm pierādīšanu. Tātad projektiem, kas ir vairāk, tātad par 300 tūkstoši eiro, ir divas iespējas, vai paš finansējums, jā, vai kredīt iestādes aizdevums. Līdz ar to, tad 6 mēnešu laikā, ne uzreiz, bet pēc projekta iesniegšanas, un 6 mēnešu laikā būs jāpierāda, vai tā ir izziņa par kredītu piešķiršanu, vai nu savus finansējums konta pārskatu veidā, tad jāpierāda lauka atbalsta dienestam par to, ka jums ir pieejami līdzekļi. Bet tas būs 6 mēnešu laikā. Arī burtiņā tur varēs redzēt. Iespējams, ka ja jums ir tagad neviens dokuments, tad, manuprāt, arī nav obligāts, vienkārši tur varat skatīties, kāda ir jūsu situācija, vienkārši šeit ir vieta. Jums ir jāskatās, kas attiecās tieši uz jūsu projektu un kas varētu būt tie jūsu iesniedzamie dokumenti. Ja par eksportu skaidrs, tur būs pavada dokumenti par eksporta potenciālu, nu, tādā veidā. Tehnoloģiskā apraksts, skicis un iekārta izvietojuma schēma, to jūs droši varat arī ar savu roku uzzīmēt. Tas ir, teiksim, ražošanas telpa, kurā varbūt jūs ievietosiet tās iekārtas, lai mēs vairāk saprastu un izprastu to jūsu situāciju. Un jā, lai tam projektam arī noticētu, kāds varētu būt. Un tātad pamatoju šie dokumenti, kuru grāmatīs notos uzskaits sadarbības līguma. Te ir viss par un ap to. Par šo kopējo iepirkto, un lai mēs varētu redzēt to vietējo, ja?
Tad, lai varētu izrēķināt tos procentus un saprast, kāda ir tā situācija attiecīgi uz punktiem, uz intensitāti piešķiršanas iespējām vai arī valsts pilsētas īstenošanas projektiem. Tātad pārtiksprodukta marķējumu. Te arī ir, kur ir pateikts, kas atbilst ieteicamo pārtikas produktu izvēles kritērijiem. Tas ir tas, kur mēs skatījāmies, ka var piešķirt intensitāti, ja ir pieci. Nu, veselīgi nevar varbūt tā saukt, bet viņi ir nosaukti par ieteicamiem pārtikas produktiem. Nu, tas tā tad viņi ir ļoti labi esam. Un ja jums tādi ir pēc tiem kritērijiem, kurus apstīsieties, tad mēs aicināsim būt, nevis būt priecīgi, bet mēs lūdzam iesniegt šos marķējumus, lai mēs šo saturu varam nokonstatēt, ka tas tā ir, kā jūs sakat. Nu jā, par inovāciju, par atzinumu mēs jau vairāk kārtīgi runājam, tātad reģistrēta zinātniskā institūcija, un atzinumam jābūt, un tātad par eksportu arī kādi pamatojušie dokumenti, ja grantīvs uzskaitē, un tādi, kas pamato šo eksportu potenciālu, tātad, jā, tas ir, ja par jaunu produktu runājam, par eksporta produktu, ja izvēlās sasniegumu mērķi jauns produkts, tad likumdevējs noteica, ka jāveic ir tāda izpēte, jā, ka tas produkts būs gan labs un interesants tirgu un ejošs un tā kā kaut kāda dokumenta, kas varbūt apliecina šo eksporta spējīgā jaunā produkta potenciālu. Nu, tas ir jūsu ziņā, protams, arī kopprojektu līgums, tas ir tādā gadījumā, ja tiek īstenots kopprojekts, tad ir jāslēdz šis kopprojektu līgums, ir attiecīgi vesela likumdošana arī punkts, kam tur jābūt iekļautam. Tad pievēršam uzmanību. Nu, un par valsts vides dienesta izziņām, tad viena no tām ir izziņa par to, kāda piesārņošā darbība tiks veikta, proti uzņēmums jau nodarbojās ar pārstrādi, viņam ir kategorija, un šī izziņa apliecinās, ja tad jūs dosieties, teiksiet, ka jūs tur, nezinu, jaunu cehu varbūt taisat vai kaut ko tādu, un tad VVD izvērtē, vai šī kategorija mainīsies, vai paliks tāda pati, vai mums jāpievērš tam uzmanību galā, un tad, kad projekts tiek īstenots, tad mēs zinām, vai jums ir jāmaina kategorija, un ko mēs no tā sagaidām. Bet ir laba ziņa par to, ka tā izziņas iesniegšana arī varbūt 6 mēnešos, jo iespējams, ka ja būvprojektā arī vajag VVD, tad atzinumu, tad tas viss var kumulēties vienā reizē. Nu, tas tā kā ir vairāk par klientu, ka tam nav jābūt uzreiz. Tā. Tālāk tas bija tad, ja vēlās mēķi sasniedzamo mēķi un arī mums intensitāte bija par bezatlikumu tehnoloģijām, tad tur ir vairāk pašapliecinājumu par metāla stikla kartona iepakojums tiks pārstrādāts, tur ir burtiņos arī vairāk paskaidrots un arī par pašapliecinājums, ka kompozīta materiāls vai plasmas iepakojuma materiāls ir pārstrādājums, tad jānorāda kāda rūpnīca, kas pārstrādā šādu materiālu, ar ko sadarboties, un iepakojuma pārstrādes zemnieciskās darbības veicēja apliecinājums vai laboratorijas apliecinājums par to, ka kompozīta materiāli vai plasmas iepakojums ir pārstrādājums. Tur šie punkti arī ir jauni, un jā, par to, ja ir kāda arī jautājuma, mēs varam padiskutēt. Tātad par iepirkumiem, tur nekā tāda daudz nav, tur vienkārši jāiesniedz, tad iepirkums ir veikts, jāiesniedz tā tehniskā specifikācija, pēc kādām prasībām atbalsts saņēmējs ir virzījies, un procedūras dokumenti, tātad lūk, te jau pieminētais interešu konflikta neesamība, piegādātāja piedāvājumi, un varbūt kāds tur ir tas vērtēšanas ziņojums, kā jūs esat nonākuši līdz tieši tiem uzvarētājiem zemākās cenas, vai varbūt saimniecības izdevīgākais, kur ir kaut kādi kritērija punktos. Nu, tai visai dokumentu paketē būtu jābūt, lai mēs būtu pārliecīgi, ka iepirkums ir noticis atbilstoši un jāatbilstoši prasībām, un jums tiešām tie piedāvājumi, kas ir iesniegti, ir labi esam, un kāds no tiem arī ir atzīts, kas ir atzīts, arī ir pamatot atzīts, vai pamatot norādīts arī tā gadās. Ne visi ir parasti labi piedāvājumi, kas jums dar. Nu, lūk, un te ir pa būvniecību, arī pavisam varbūt nedaudz,
tad dokumenti nav jāiesniedz, ja tie ir pieejami visi. Tātad būvniecības informācijas sistēmā, nu, iespējams, mēs pielikām to ielādēšanas iespēju, bet kopumā arī projekta iesniegumā būs norādīts numurs, jūsu lietas numurs, un mēs to visu varam paši arī pārliecināties. Tātad būvatļaujas vai ne zemes grāmatā reģistrēt ilgtermiņu nomas līgums, ja jums nav īpašuma tiesības, ja. Tas arī ir svarīgi. To gan mēs noteikti, tas jums jāpieliek klāt. Tāpat vides tehniskie noteikumi, atzinums vai kad nevajag varbūt tehniskos noteikumus, parasti jau būvniecības projektos ir jau iekšā tie tehniskie noteikumi iestrādāti, iespējams pieļauju, ka liela daļa no jums jau šos būvprojektus šobrīd gatavo, lai būtu gatavāki varbūt projekta iesniegumu, līdz ar to tad jūs šo soli varbūt jau esat izgājuši. Būvprojekts kā tāds, ja arī būvniecība ir paredzēta projektā, tam nav jābūt uz projekta iesniegšanas brīdi. Tas var būt 6 mēnešos, jums arī parādīsies atkal īburtiņā, jo nevis jo, bet viņam jābūt projektēšanas nosacījumiem izpildītiem, tātad tas nozīmē būvprojekts gatavs. Tādā gadījumā, ja vēlas saņemt atbalsta pretendents punktus par to, bet ja tā situācija ir tāda, kad tas būvprojekts nav, punkti nebūs piešķirami, bet var iesniegt 6 mēnešos, tad projekts tiks apstiprināts, tad tiks lūgts vairāk nosacījumu, viens no tiem būs 6 mēnešos iesniegt būvprojektu. Tā, šis ir mans pēdējais slaids. Es tagad saprotu, es viņu papildināšu vēl un ielikšu varbūt vairāk arī likumdošanu tieši tos noteikumu linkus, un kur uzreiz varbūt var ātrāk ieiet, tad tehnikas iekārtu katalogs un vēl noteikti pielikšu. To visu var atrast mājaslapā, bet varbūt arī, ja pēc tam jūs skaties prezentāciju, varbūt jums ērtāk būs šeit uzreiz redzēt un tad arī vienotās likmes šī aprēķina metodika. Šeit varētu arī papildināt, lai jums varbūt ātrāks tas solis, kur atrast un būvniecības izmaksām arī ir metodika, tātad arī ir noteikts, kā līdz šim jau bija, bet tā bija nostiprināts noteikumos līdz šim pasākumam iepriekšējos periodos. Bet tagad ir atsevišķa metodika, kur šie griezti ir nostiprināti līdz ar to katram arī tam ēkas tipam attiecībā no tiem darbiem, kas tiek veikti, ir šīs maksimālās izmaksas un tās mēs vērtēsim. Tātad jūs tās piedāvājumā izmaksas pret tām likumdošanā noteikti, no likumdošanā metodikā noteiktiem griestiem. Un tas nav, ja gadījumā iet pāri, jā, tie pretendenti, kas varbūt nav darbojušies ar mūsu pasākumu, tie paskaidroši, ka tie griezti, ja iet pāri, tad tas nenozīmē, ka projekts tiek noraidīts, bet kaut kāda daļa iespējams jāsadz par saviem līdzekļiem. Bet tas būs laika gaitā, projekta stiprināšanas gaitā noteikti ar klientu gan runāts, gan izdiskutēts. Un teikšu paldies par uzmanību un ceru uz veiksmīgu un labu sadarbību ar jums, un gaidīsim projekta iesniegumus, vēl visiem veiksmi. Tātad atgādināšu, esam atvērti jautājumiem, noteikti zvaniet, rakstiet, jautājiet, un ja ir neskaidrības arī kādas par EPS, elektroniskās pieteikšanās sistēmas aizpildīšanu, arī noteikti dodiet ziņu. Paldies!